No kaut kas kaut kādi 150 metri pa krastu, tur Čārlīs vārtījās. Šeit vienkārši tāds vibe checks. Uz visiem maks 100. Šis ir jūsu ričīs. Nedzer un nebrauc, nu vecīt. Pirmā nakts izdzīvota. Jau paķē pa ceļam, paķē. Nē, brāc. Nu? Paldies. Mēs braucam tālāk, kaut kāds nākamais apskats objekts Lego. Un tad kura sāra, un tad mēs lejā paliekam pa nakti. Nu jāstās, ka melnā bā. 5 kaut kādi, 5 res, nē. Cik? 45. Cīsimies meteorītu, kur nokrīt ar tualetu. Pa ceļam atpēc, cerams. Man patīk tās durvis vienkārši. Uz nekurien, puļas trepes. Kā man nākotnē. Tere. Pēc tam mēs tikko bijām tajā, tur, kur nokrita metroīts. Pirms tur, cik tur uz simts, tur vairākiem simtiem gadu. Un izlādījās lielā kamera. Tā kā es paņēmu tagad GoPro un cerams, ka vispār man kaut ko normāli redz. Mēs tagad leidžam uz Kurasā. Lielu pilsētu un varbūt kaut ko iekaust, kaut ko padarīt vēl tur, tā kā nākamies ceļš, kuras varam galvenos. Jā, es zinu, man arī var teikties, ne? Tas vēl nevar būt te šitā te piešāties, ka bija. Kukšu, fancy. Amīt, kamēr mēs aidam, jāpalāda arī kamera. Visiem labu apetīti! Paldies! Tev arī! Nākamā problēma. Man izlādījās GoPro. Bet man vēl vienam GoPro šitās te bateriju, tā kā aiziesim atpakaļ uz mašīnu, nomainīšu bateriju, plus mēs esam pie pils. Sāpēc, ka sanāks kaut ko nofilmēt vispār. Tādā vēl viņi vajadzēja vēl. Ruķi iekšā, rāj, pagaisies. Piemet iekšā, ielaid, davai, laid. Bet paskaties! Laikam mazliet paskrienot uz priekšu, mēs esam piebraukuši izpaldēties. Pirms mēs brauksim uz Sāru, es neatceros, kā to pilsētu sauc, bet mēs principā brauksim uz Sāram salas pašām beigām. Un tur varēja redzēt kolkasragu, varbūt. Jā, tad, ja ir skaidrs debes, tad mēs varbūt redzēsim kolkasragu, tas ir tādā mazā iespējā. Bet jā, tad mēs tagad nopeldamies. Velciņu! Tā ir jāvelk cilvēks no ūdens ārā. Un no balītē mājās. Sākumā. Labi. Cispier no apakšķi. Kā tev ir bijis pietiekami? Esam brauksim. Uj, jezi. Zilda. Man nevajag. Es ko arī pazīst, kā nabagam brēģi uzsprāk šitā te. Grāznes? Nē, tā ir ūdens padalīta. Viņš tur kaut kur Latvija ir. Nē, pa kreiso tur apmēram. Nu paga, tur arī ir. Nē. Vē, kas tur priekšā? Tur koki. Tā ir cita. Nē. Tā ir cita Latvija. Nu. Tā nevar būt, ka tā. Tur ir reku. A kas tad tur ir? No kaut kas kaut kādi 150 metri pa krastu, tur Čārlīs vārtījās piedzērīt. Tun. Traks, vai tu te metāsi, ja? Jaunieši. Ķer pagali. Nu galīgi huligāni. Nu tad nedari.
Latviešu atbraucam vienkārši, ko te mēs te? Paga? Čuk! Deko bāka. Nu, principā mēs esam atbraukuši līdz Sārmasalas beigām. Vēl tur priekšā ir tā saliņa maziņā, kur mēs netiekam, protams. Aiziesim mazliet vēl tur tālāk un tad laidīsim atpakaļ visticamāk uz prāmja pusi. Protams, mēs šonekt nebraucam pāri prom un nedodamies atpakaļ uz Latviju, bet varbūt kaut kur tuvāk piebraucam pie prāmja, varbūt paliekam kaut kur pie klintīm, kas tur bija netālu no prāmja. Nu, tad jau redzēs un paliekam vēl nakti un rītdien jau divos. Laižam uz prāmu un dodamies uz māju pusi. Bet līdz tam vēl jāizbālā un jānodzīvo. Kaut vai kurš vairāk? Es uzmetīšu vienu. Vardītis. Pagā. Man 3, 4, 5. 3, 2, 3. Viss paredzēts mums, jā. Klāp, mēs pie klintiem atbraucām. Yes, vēl klintis un look at that view, though. That view, oh my god. Jā, klintis. Pēc tam atrodam vietiņu, kur palikt pa nakti. Iekārtojamies, ēdam un čilojam. Vai, viņi būs labs skats. Yes, oh my god. Wow! Pasies to ūdeni! Wow! Looks amazing! Tāds klusums? Nu, ja mēs varam noiet lejā, mēs varam iet peldēties īstenībā. Čo tad ēvāk vispār peldē? Davai, lecam iekšā! Pizisār, davai! Tas ir lēni! Pizisāru! Pizisār, lec iekšā! Nifigā tur tak dziļuma nav! Tad ir viss! Pa pizisār! Davai! Sāskaitīt! Pēkšķi vairs nē, jā? Nē. Šeit vienkārši tāds vibe checks. Uz visiem maks 100. Laižam tālāk atrast galapunktu, atrodam galapunktu, iekārtojamies un čilojam tālāk. Vai ne? Es gribu gulēt! Tieši tā. Balēta attieks, vai ne? Jā. Ričijs arī tā. Sāka. Jūs kurš iepazīstināšu Ričī. Tātad Ričīs. Šis ir jūsu Ričīs. Jaunākais. Bet es izbraucu! Man bišķi neticās par šo vietu. Tu good to be true. Pādāvus vēl! Vienīgā mašīna, kas strādā. Ceru, ka nē. Kas tāpa skaļu ir? Kas tev tur ir? Es tur ritīgi akmiņos un smildus, man bija tā tev. Un es izbraucu! Kas tā bija par skaļu? Vēl čučuču. Nā, ir velc. Ir ārā. Pagai! That happened. Es teicu! Bet tu ēd tagad. Kā tas ir? Kur tu ēd? Dunk, I've never seen you clearer than now. Flying high, floating somewhere up in the clouds. Going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're through and I think we're the wheels that won't stop turning. So take me on a trip. Now, drift, oh, I flick that switch, kill the lights. Oh, wasted, city lights are shining so bright. Oh, the simple faces, we don't care about it tonight. We're going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know. Ew.
Evo Riči, nedzeru, nebro, veđi, komod, nebojeg, come on.